Vakar Latvijā piedzīvojām šīs vasaras karstāko dienu līdz šim. Temperatūra lielā daļā valsts sasniedza 30 pa 32 grādus, kam daudz viet sekoja pamatīgi spērkona lietusgāze. Bet kāda laikapstākļi tad mūs sagaida turpmāk šondēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt, Tārēs! Es jau te pieminēju no rīta, ka drūzmēdām, grūstīdām apgāza lielo lietustrauku. Ja? Varbūt cilvēki, tas, kas, kuri svinēja, kā tad īsti ir? Vai visur nedrūzmējās, varbūt visur arī neapgāza? Vai trāpīja visai Latvijai vai atsevišķi reģioni? Tikai Rīgā tā pamatīgi apgāza, pārējā Latvijā lija jūtam mazāk. Šeit dažas fotogrāfijas no Rīgas. Šis ir Pētersalā, kur Ausakļa iela. Šķiet, ka tā bija Ausakļa iela. No dažām mājām cilvēki sausām kājām iziet nevarēja burtisku stundu, jo zaļā zona arī tik sausa pilsētā, ka diezgan ātri sasūcās viss zemē, bet tā kā tas gāziens bija īslaicīgs, bet stiprs, tad iela saplūda. Bija vēl viena fotogrāfija ar teniskortiem. Šī fotogrāfija, Ieva, kas man iesūtīja šo fotogrāfiju, rakstīja bagātie arī raudi, jo tenis, zināms, tomēr tādu turīgu cilvēku izklaida. Bet Rīgā un tās apkārtnē nolīvis vairāk 10 līdz 13 mm lietus, kas ir aptuveni 15 līdz 20% no mēneša normas. Diezgan tāda klasiska vasaras lietusgāze un diezgan klasiskas vietas Rīgā arī aplūda. Pārējā valstī līja daudz mazāk, daudz vietu Latgalē nelīja nemaz, līdz ar to par sausuma beigšanos, lai vai kā rīdziniekiem šķistu, ka nogāzes pamatīgi, tomēr lielākajā valsts daļā sausums nav mazinājis un turpināsies. Bet nu, šīs lietas vismaz dažviet ir ļāvis parādīties gailnēm. Es pats arī pagājušā nedēļā Vidzemē dažās vietās mežā dažas gailnītes atrada, tā kā palēnām jau parādās. Ko soli turpmāk šī nedēļas priekšu? Kā jau šī rīta gaitā esmu teicis, šī būs siltākā šīs nedēļas dienā, daudz viet 24-28 grādi, turpmāk kļūs vēsāks. Ja salīdzinu, tad diezgan līdzīgi kā pagājušajā darba nedēļā. Tāds mērens siltas pēcpusdienas. Jā, pēcpusdienā uznāk lietus, tad arī pavēs, bet vakari, naktis un rīti gan būs dzestri. Tā kā augustā pilnīgi tā. Jau tāds uz rudens pusi vēl dzestrās. Jā, var teikt, arī ka augusta arī dažādi pagājušajā gadā augusts bija siltākais vasaras mēnesis. Konvencionālos terminos. Jā, klasiski, bet īpaši nedēļas otrajā pusē naktis būs dzestras 7-12 grādi vietām nedēļas nogalē. Iekšzemē, pārsvarā, Kurzemē, Vidzemē, varbūt pat rīta stundās līdz 5-6 grādiem ļoti dzēsti rīta un naktis. Bet pēcpusdienās rīta vēl 9-14, turpmākajās dienās 17-23 grādi. Nu, mazlietiņi zem klimatiskās normas tas sanāk, bet nu, tādā, varētu teikt, vienalga tāda mērena Baltijas vasara pie mums turpināsies. Katru dienu kaut daļā Latvijas uzlīs, bet lietus joprojām nebūs plašs. Lielākoties laiks tomēr saulēns. Vai pastāv iespēja, ka tas dienvidu Eiropas karstuma vilnis atnāks arī līdz mums? Tas mazumiņš, kas vakar trāpīja, tas bija, varētu teikt, tā neliela tāda atblāzma no dienvidu Eiropas karstuma, bet prognozes rāda, ka lielais karstuma vilnis stabili saglabāsies dienvidu Eiropā un uz mūsu pusi pat neskatīsies tuvākās divas nedēļas. Tikums ir tik spēcīgs, ka mēs pret Cerberu tā diezgan stabili varam. Jā, Cerbers uz mūsu pusi pat neraugās un turklāt šobrīd arī jāsaka, tā ziņas medijos ir pagaidām vairāk biedējošas par to, kas būs. Šobrīd karstuma vilnis dienvidu Eiropā vēl nav sasniedzis nevienu tādu ārkārtēju rekordu vai kaut kādu ne ilga termiņa ziņā, ne maksimālo temperatūru ziņā. Šobrīd rekordi nav pārspēti, bet ir tās bažas, ka karstums saglabāsies visu šo nedēļu, vēl pieņemsies spēkā un vēl turpināsies arī līdz mēneša beigām daudz viet. Un tad gan ir jautājums, šonedēļ varētu dažviet būt virs 45 grādiem, kas Eiropai tomēr jau ir mazliet par daudz. Absolūtais rekords 48 grādi, kas dienvidu Itālijā šonedēļ būs uz jautājumu zīmes, vai to atkārtos, varbūt pat nedaudz pārsniegs. Nu, tad gan ir runa par kaut ko ārkārtēju. Šobrīd diezgan ierasti. Gan pie mums šis mērenais siltums un pavēsums, kas brīžiem turpinās, gan arī karstums dienvidu Eiropā, tomēr itin tradicionāls. Un starp citu, šis būs vismaz līdz šim pirmais gads, pirmā vasara Latvijā, pēdējos 6 gadu laikā, kad mums nav bijusi neviena tropiskā nakts. Pagājušā naktī Daugavpilī minimālā temperatūra 19,5 grādi, kas ir tuvu tam, kad nu, temperatūra nenoslīd zem 20 grādu atzīmes. Iepriekšējās vasaras bija tiešām ar biežām, ļoti tveicīgām naktīm. Un iespēja, ka augustā tāda atnāks, protams, ir maz, jo augustā naktis jau ir garākas, ir vairāk laika gaisa temperatūrai pazemināties un gaisam atzist. Tā iespējams, ka šī būs tiešām tāda pa seniem laikiem ļoti mērena vasara.